Mēs mēģināsim šobrīd sazvanīt nevienu citu kā superzvaigzni, šoumenu Sandi Kijopu un paskatīsimies, kas viņam labs sakāms ir par to, ko viņš redzēja televizorā un par pasākumu kā tādu. Varbūt viņam ir kaut kādi ieteikumi, kā uzlabot visu. Tu vari, Edgar, atnāk pie manis, lai Sandis tev arī var redzēt, mēs varam sasaisties, tā teikt, mājīgāk, jo mums ir tur video konferences. Sandis Kijops ir mums pievienojis. Sandi, labvakar! Labvakar, vai tavās mājās skan Eiro dziesmas šajā vakarā? Jā, tiešām nebija, es šodien noskaņojies jau uz to, bet tā kā jūs man pazvanījāt, tad es tad labprāt ieslēdzu un katos arī, jā. Nu kāda ir pirmie secinājumi, Sandi? Nu, es teikšu tā no šīm, teiksim, dziesmām, jā, trim, ko es pagaidām noklausījos. Nu, man laikam otrais variants vislabāk patiktu, jo nu, Katrīna, teiksim, lai arī cik tur skolās, kā saka, ir mācījusies, teicam, ļoti daudz tās pieredzes, bet, nu, es nezinu, man tas neīpaši. Pirmām kārtām dziesma pilnīgi tāda, bez kaut kādas plūstošās līnijas, vai ne, man liekas, arī kaut kā žūrijā to teica. Un man tā neīpaši, jā, nu. Rahu de Full, man teiksim pagaidām patika vislabāk, jo nu tur pirmām kārtām tas bija tāds vienkārši, tāds nesamākslots priekšnesums, vai ne, un nu tur bija kaut kāda sava odziņa, ja, nu Dvīnes es noklausījos un nu tā uzreiz aizmirst un neko nes, nu vienkārši nekas nepalikt, es tā kā vējs gāja un aizgāja, ja, nu. Tā. Man vispār ir kaut kā tāda, jā. Jā, Sandi, tavuprāt, kādai vispār jābūt šai dziesmai, kur sūtīt uz Eirovīziju? Jā, tikko es par to arī gribēju teikt. Man liekas, ka katrai valstī vajadzētu tomēr Eirovīzijā piedalīties ar nu, kaut kādu tādu savai valstī raksturīgu mazliet mūziku, lai teiksim, ja tā ir tā paša popmūzika, kas ir tas standarts vai ne Eirovīzijas, nu, lai tad varbūt viņa tur būtu ar kaut kādu tās valsts piesitienu, nu, kaut vai, nezinu, kaut kādu Paulē, jā, man estrādes kaut kādu, vai nu varbūt pat mazu kaut kādu šlāgeri, vai nu kaut ko, vienkārši Eirovīzija jābūt tā, ka tiešām tu dzirdi to dziesmu, jā, un tu uzreiz cēlies augšā un lec un fano līdzi, un vienkārši nedomājot, saki, tā ir dziesma, un tur vienkārši ir vāks, nu tas ir kaut kas, tur, lai nav pēc tam jādomā, ai, no tām septiņām varbūt tā man patika, varbūt tā patika, nu lai ir spliedziens, nu es tā domāju. Jā, un kā tev patīk vadītāji un viss pasākums kopumā šodien? Jā, nu par vadītājiem, man liekas, varbūt mazliet tāds samāksloti, jā. Ok, vai tu pats kaut kad mēģināsi piedalīties Eirovīzijā, tas svarīgākais? Jā, līdz šim brīdim es tiešām nekad neesmu ne Eirovīzijā, ne Supernovā iesniedzis dziesmu, bet es domāju, ka jau ir pienāks tas brīdis, ka es to izdarīšu, un, nu, es nezinu, varbūt, vienkārši man jāstartē ar pielāģoga, vai ne, tur vismaz nu, visi latvieši zina, kas nu, tas jā, ir, un tu, nu, tur nav jautājumu. Vai? Skaidra lieta. Reklāmas pauze beidzas, Sandi, mums tev jāsaka tā, paldies, ka sazinājies ar mums, un lai patīkams arī vakar turpinājums. Čau!